Ekoloģiskā būvniecība jeb ekobūvniecība ar katru gadu kļūst aizvien aktuālāka, jo cilvēki sāk apzināties to, ka gan viņiem pašiem, gan arī viņu celtajām ēkām ir jāspēj harmoniski sadzīvot ar planētas ekosistēmu. Tā kā būvniecības sektora vajadzībām tiek izmantoti apmēram 40% no kopējā enerģijas patēriņa pasaulē, un cilvēks līdz pat 90% savas dzīves pavada tieši telpās, tad tam, ko un kā mēs būvējam, ir ārkārtīgi liela nozīme. Ar ekoloģisku būvēšanu parasti saprot procesu, kad visi būvmateriāli tiek ņemti no dabas, ideālākajā gadījumā no tuvākās apkārtnes. Un kad ēka savu mūžu būs nodzīvojusi, to varēs pārvērst par tīru un viegli sakopjamu vidi. Ekobūvniecības moto ir pēc iespējas lielāks efekts ar iespējami mazāk patērētiem resursiem un mazāku ietekmi uz vidi. Parasti par ekoloģisku sauc tādu materiālu, kas ir dabisks vai izgatavots no dabiskām izejvielām. Materiāls ir piemērots vietējam klimatam, tas ir pārstrādājams atkārtotai izmantošanai un tas ir ilgmūžīgs. No Latvijā esošiem ekobūvmateriāliem varam pieminēt piemēram mālus, no kā var ražot ķieģeļus, jumta dakstiņus un flīzes. Latvijā pieejami arī citi dabiski derīgie izrakteņi – smiltis, grants, ģipšakmens, kaļķakmens, dolomīts. No tā visa var ražot dažādas būvmateriālus. Vēl pie absolūti dabiskiem materiāliem var minēt niedras un salmus. Arī papīrs ir ļoti veiksmīgi pielietojams ekobūvniecībā. Visbeidzot, protams, nešaubīgi, pat zināmākais ekomateriāls ir koks. No vienas puses pozitīvi, ka cilvēki cenšas plaši pielietot šo dabisko materiālu, taču no otras puses būvniecība veicina pastiprināt koku izciršanu kā Latvijā, tā arī visur pasaulē. Atšķirībā no minerālās izcelsmes būvmateriāliem, es gribētu teikt, ka koksne faktiski vismasīvākā, vismasveidīgākā organiskais materiāls, ko lietot celtniecībā, patreiz meži tiek izcirsti ar ātrumu pasaulē. Ne tikai izcirsti, bet iznīcināti ar citādās veidos, kurš 4,5 reizes pārsniedz mežu dabisko atjaunošanos. Tātad tas nozīmē to, ka mēs iznīcinām planētas plaušas, jo meži tie, kas absorbē ogleskābo gāzi, ko mēs paši saražojam, un tā sakot, viņš rodās jebkurā degšanas procesā, vai tas ir motors vai kurtuve, vienalga, kur kaut kas deg, tur rodās CO2. Cilvēkam savā rīcībā vienmēr jāizvērtē samērīgums. Piemēram, vai mājas siltināšanā izmantot lielisko Vācijas aitu vilnu, kuras atvešanai tiek patērēts daudz degvielas un radīti papildus CO2 izmeši, vai arī tomēr pielietot tepat Latvijā ražoto ekovati. Vēl interesants piemērs ir par betonu, kas lielākai daļai cilvēku šķiet nedabīgs, tomēr tā nav īsti taisnība. Kas ir betons, vēl ekoloģisks, viņš ir tādai, tieksim, ka viņu ražošanā jūs izmantojat dabas materiālus. Bet kādus? Tie tādi, kur apjoms ir praktiski neierobežots. Visa zemes garoja sastāv no minerāliem materiāliem. Labas smiltis var atrast jebkurā valstī. 30, varbūt augstākais kilometra attālumā. Cementa ražošanas komponentes, tātad kaļķakmeni un mērģeli. Mērģelis, tas ir tas zilie māli saucamie. Un ģipsi arī jebkurā. Ģipsi pavisam maz vajag. Arī var atrast praktiski jebkurā valstī. Štēmas, labāk štēmas, labākā štēmas, teiksim, Skandināvijā, tiem uz tūlumā, vai dolomīšķējums Latvijā var bez galda dabūt. Katrā ziņā tā ir visa zemes garoza. Visa zemes garoza. To tak jūs nekad neizsmelsiet, vai ne? Es nezinu, cik jau cilvēks pastāvēs vispār. Ja? Pasaulē visai populārs, bet Latvijā pagaidām līdz galam neievērots ekoloģisks būvmateriāls ir salmi. Precīzāk, salmi, kas ir saprasēts stingrās ķīpās jeb klucīšos. Salmi ir lauksaimniecības blakus produkts, kas paliek pāri pēc labības nokūšanas un kuru parasti vai nu izmanto kūtī kā pakaišus, vai arī gluži vienkārši turpat uz lauka iar zemē. Pasaulē no salmu ķīpām mājas sāka celt jau vairāk nekā pirms 100 gadiem, un daudzas no tām joprojām ir apdzīvotas. Kādas ir salmu pozitīvās īpašības? Paši salmi ir ārkārtīgi viegli, bet viņi tāpat laikā ir ļoti stingri. Pamēģiniet kādreiz salmu kušķi paņemt un šitā pārplēst. Būs ļoti sarežģīti. Un ja mēs šos te salmus sapresējam tādos klucīšos,
palielos, piemēram, metru garš, 45 cm plats un 40 cm augsts. Ja viņus saprasē cieši, tad lūk, šis te klucīts ir ārkārtīgi spēcīgs, labs, izturīgs būvmateriāls. Un tāpat laikā pozitīvi ir tas, ka salma ir arī ļoti labs siltumizolātors. Jums klucīti ieliekat mājas sienā, jums viņš vienlaicīgi var nest gan sienas funkcijas, gan arī siltinājuma funkcijas. Un, protams, vēl arī skaņas izolācija. Un kas ir pats pozitīvākais, kāpēc vispār cilvēkiem patīk ideja būvēt no salmiem, tas, protams, pirmkārt ir interesanti, tas ir pietiekami zaļi un ekoloģiski, bet salmi ir ārkārtīgi lēti, viņi praktiski nemaksā neko. Salmi nav tas pats, kas siens. Siens ir pļavā nopļauta smaržīga zāle ar ziediem, kas ir trausla un bojājis. Taču būvniecības vajadzībām parasti izmanto nokultās labības stiebrus, precīzāk tieši rūdzu salmus, kuriem ir visstingrākie stiebri ar tukšumu pa vidu, kas kalpo kā siltumizolātors. Šo salmu klucīšus lielākoties izmanto būvniecībā divos veidos, respektīvi no salmiem māju var būvēt divos variantos. Vienā variantā visu slodzi, visu māju, visu būvē tikai no šīm ķīpām. Viņas liek tā kā lego klucīšus rindiņā viena pie otra, viena uz otra augšā, un jumtu finālā pat uzliek vienkārši uz šo te salmu ķīpu krāvumu. Tur jābūt diezgan lielam speciālistam, lai šādu te lietu uzbūvētu, un ir tomēr ļoti rūpīgi jāaprēķina slodzes, un ļoti arī rūpīgi jāstrādā, lai tā visa siena būtu ārkārtīgi stingra un izturīga. Otrs variants, kas ir daudz vienkāršāk, bet, protams, papildus prasa arī citas materiālas, ir uzbūvēt koka karkasu vai arī metāla karkasu, un vienkārši šīs te salmu ķīpes izmantot kā sienas aizpildījumu. Mēs uzbūvējam koka karkasa māju un saliekam ķīpes iekšpusē vienkārši un aizpildam šos te sienu. Lūk, te var lieliski redzēt, kāpēc es minēju, ka mājas būvē tā kā no Lego. Un pēc būtības, ja mēs zinām, cik gara ir māja, cik viņa ir augsta, un mēs zinām, kādu ir šie to ķīpu izmēri, mēs varam vienkārši izreidināt, cik mums vajadzēs, lai uzbūvēt dienvidu, ziemeļu sienu, rietumu un austrumu sienus. Protams, jāņem vērā, ka mums būs arī logi un durvis. Un šis te ir tāds pats vienkāršākais variants, kad, kā es minēju, ja mājas būvē bez koka karkasa, vienkārši visas slodzes tur tikai salmu krāvums. Projektējot savu māju, kuras arī plānoju būvēt no salmiem, es pats izstrādāju ēku dizainu, telpu izvietojumu, kur es gribēšu, lai kas atrodas, un tad es ņēmu vērā, cik liels ir šīs te ķīpes, un tad es varēju diezgan vienkārši izreidināt, cik man ir jābūt ķīpām vienā sienā, otrā sienā. Šo mājas izmērus vienkārši pielāgoju pēc būvmateriāla izmēriem. Un šeit pašos mazajos stūrīšos var redzēt, ka te iekšā ir koka karkases, kas arī man tās mājas jumtu noturēs. Cilvēkiem parasti dzirdot ideju par mājas būvniecību no salmiem, prātā ataust pasaka par trim siventiņiem, kur vilks izjauca sivēnu salmu māju ar vienu vēju pūsmu. Lūk, sivēns gluži vienkārši aizmirs savu salmu māju apmest ar apmetumu, kas veidots no tikpat dabiskiem materiāliem – māla un smiltīm. Ja mēs māju apmetam no ārpuses, mēs viņu uzbūvējam no salmu ķīpām, un mēs uzmaisam no māliem, smiltīm un salmiem ciešu, stingru tādu apmetumu masu, un tā kā mēs esam redzējuši mūsdienās, ka apmet, piņemsim betonu sienas vai ķieģeļu sienas vai kādu citu materiālu būvētu sienas apmet ar apmetumu, tad patiesībā lūk šo te pašu arī ekoloģisko dabas materiālu mālu salmu maisījumu mēs vienkārši uzmetam virsū sienas, cītīgi vairākās kārtās viņu cieši iestrādājam. Un viss, un ne pie šīs sienas tiek klāt mitrums. Šādas ar apmetumu apmestas sienas arī nedeg. Tas ir zinātniski un eksperimentos pārbaudīts, ka salmu mājas ir pat patiesībā ugunsdrošāks nekā parasts karkasa mājas, jo viņš vienkārši deg ilgāk. Jo tas uguns caur apmetumu pie tā salmu klāt netiek, un viņš nevar aizdegties. Kā jau ikvienas ēkas celtniecība, arī būvējot salmu māju, visi darbi ir jāveic ļoti precīzi un rūpīgi. Jo īpaši svarīgi ir pasargāt mājas sienas no mitruma un būtiski arī celtniecībā izmantot sausas salmu ķīpes. Pretējā gadījumā salme ar laiku var sākt bojāties. Vēl jārēķinās, ka salmu mājām parasti ir visai biezas sienas, arī platāki pamati. Taču tajā pašā laikā, pielīdzinot ķieģeļu vai bloku mājām, salmu māja kopumā ir ļoti viegla. Interesēties par ēku būvniecību no salmiem noteikti ir jāņem vērā to, ka, ja jums tas interesē, jums pašiem arī tas viss būs lielākoties jāizpēta, jo lai arī šādas mājas būvē jau tiešām 100 gadus visā pasaulē, Eiropā, Amerikā, Kanādā, Skandināvijā, Krievijā, tomēr to speciālisti, kas orientētos lieliski un zinātu lūk, ļoti daudz dažādas nianses, viņi ir diezgan maz, tāpēc lielākoties cilvēkiem šīs lietas jāpēta pašiem.